Lai pieslēgtu divriteni, leju pielādē Bike.ip lietotni un noskanē QR kodu. Vai izmanto jebkuru bezkontakta karti, piemēram, veikala lojalitātes, bankas vai SI karti. Ievieto novietnē rāmi un riteni, piever slēdzeni līdz klikšķim un pārliecinies, ka tā ir slēgta. Pēc skaņas signāla slēdzene ir aktivizēta. Lai atgūtu divriteni, pabeidz sesiju lietotnē vai atkārtoti noskanē savu iepriekš izmantoto karti. Tieši tik vienkārši, ērti un droši.